Re! Viss ēters ir te! Baltkrievija brīdinājusi Poliju atturēties no provokācijām uz abu valstu robežas, kur Baltkrievijas pusē turpina pulcēties liels skaits migrantu, kuri grib iekļūt Eiropas Savienības teritorijā. Polija un citas Eiropas valstis krīzes radīšanā vaino Baltkrieviju, uzskatot, ka tā speciāli izmanto migrantus par ieroci hibrīdu uzbrukumā Polijai, Lietuvai un Latvijai. Vairāk par Polijas situāciju no Polijas-Baltkrievijas robežas ziņo Odita Krenberga. Pagājušī nakts un arī šī diena šeit uz Polijas un Baltkrievijas robežas, var teikt, ir aizvadīta mierīgi bez incidentiem, bet šie lielie pūļi ar migrantiem tur otrā pusē, Baltkrievijas pusē, joprojām ir, un līdz ar to šī situācija un bīstamība saglabājas. Un tādēļ šeit joprojām turpinās ļoti stingra kontrole, tiek pārbaudīts pilnīgi katrs braucējs, kas dodas pa šo šoseju. Baltkrievu šoferis Slava dusmojas, jo robežpunkts ir ciet, poļi viņam liek griezties apkārt un runas par to, kā atriepjoties par atbalstu politiskiem pretiniekiem migrantus speciāli organizē Baltkrievijas Aleksandra Lukašenko režīms, Slavu nepārliecina. Kurš te var saprast, kurš ko dara, Lukašenko vai kāds cits? Kur tad Baltkrievija, lai ņemtu tādu naudu, lai visus migrantus uz šejieni savastu? Cits Baltkrievs Vasīlijs, kurš strādā Eiropas Savienības pusē, ir priecīgs, ka robežu izdevās šķērsot jau pirms divām dienām, kad šādas kontrolas vēl nebija. Un braucot iekšā Polijā, viņš redzējis vairākas migrantu grupas ap 50 cilvēkus katrā, kas devušās uz Polijas robežu. Viņa prāt, migranti ir Lukašenko atbilde Eiropai par sankcijām. Nu, tas nav diez cik labi. Manuprāt, ka no mūsu puses mēs radām Eiropai lielas problēmas ar tiem bēgļiem. Domāju, kad paliks augstāks laiks, tad būs vēl sliktāk. Droši vien arī no mūsu puses tiks darīts, lai būtu vēl sliktāk. Skaidrojot situāciju migrantu nometnē, Polijas aizsardzības spēku pārstāvis atzīst, apstākļi patiešām ir skārbi. Gaisa temperatūra bija nokritusies līdz -1, -2 grādiem. Mēs to zinām, un mēs esam kopā ar tiem cilvēkiem, kas stāv tur otrā robežas pusē. Mēs zinām, cik slikta ir viņu situācija, bet mēs esam karavīri un pildām likumus. Esam te, lai darītu visu, lai nepieļautu nelikumīgu robežu šķērsošanu. Viņa prāt par visu pārējo, kas būtu darāms, ir jālēmj politiķiem un jāvienojas starptautiskām organizācijām. Odita Krenberga, Ingus Graudiņš no Kūžnicas, Polijā.